Ecco, ciao, vi sembra una vlogga. Šis mans īpašās brokastis. Actually, nav slikti. Var ēst. Man liekas, ka būs šausmīgi traki. Un šīs mans pusdienas. Tas ir kartupeļu biezputra ar kaut ko. Es nezinu, kas tas ir. Izstās pēc gaļas laikam, bet es neesmu pārliecināts. Reāli tas nepēc kā negaršo. Es nezinu, es tāpēc, ka man ir iesnes, vai tāpēc, ka viņam vienkārši garšas nav, bet es garšu nejūtu. Man no kā tad ir sākās viņas tecēt ārā. Tas vienmēr ir jauki. Es actually asmoju ārā. Es nezinu, liekam jāiziet kādam pateikt. Atbrauc Oma man apciemot. Nopirka man 4 litrus ar jogurtu. Sieriņus. Un bananas. Tas bija viss, ko es drīkstēju ēst, bet es esmu tik šausmīgi laimīgs. Lai gan manā sejā to nevar pateikt, es nezinu, es nespēju izrādīt emocijas šobrīd, bet es esmu laimīgs. Kategoriski aizliegts atvert logus. Es vienkārši neesmu pieredzis pie tāda karstuma, te reāli bija 27 grādi, es nevarēju to vairāk izturēt. Un vakariņās man ir pienzupa, viņa akšļa ir diezgan garšīga, vienīgais cukura vispār nav. Es nezinu tagad, kur kā sāk labāk justies, bet tas ir tik dīvaini, ka vakariņas ir 5 vakarā. Es parasti viņu sēdu ap 11. Kāpēc tur krīt sniegs? Priekš kam? Un man atveda vēl ļoti daudz kaut ko. Es tagad esmu vēl laimīgāks, es varēšu rīt visu laiku, vienīgais bail, ka vecas nepalik, bet tikai teica, ka te kaut kur ledusskapim jābūt. Ot šitās vakariņas ir kaut kas. Es, protams, nezinu, kas tas ir, bet galvenais, ka tur ir zapta un kopā tas ir ļoti garšīgi. Tas viss, ko jūs tikko redzējāt, bija tas, ko es esmu safilmējis slimnīcā pa 3 dienām. Tas viss ir hronoloģiskā secībā, ja pēc kārtas kāds viss notika. Man ļoti daudz zem tā pausta prasīja, kāpēc es vispār esmu slimnīcā. Es negribēju katram atbildēt, tāpēc izdomāju uztaisīt šito video. Sanāca tā, ka pirmdiena man šausmīgi sāk sāpēt vēders, es dzīvoju skolā. Un es, protams, to ignorēju, un tad trešdien naktī es pamodos no tā, ka es nevaru pelpot. Es to tāpat ignorēju un aizgāju uz skolu. Un tad piekdien man pierunāja, lai es aizgāju pie ģimenes ārsta. Es aizgāju pie ģimenes ārsta un man uzreiz aizsūtīju uz slimnīcu. Un tad slimnīca man pielika pie sistēmas, noņēma analīzes, atvedu uz palātu. Un nevaru pateikt, kas man ir, jo it kā analīzes man visas ir kārtībā, bet vēders tāpat sāp un... Nevar saprast, vai man ir vēdera iekaisums vai kas, bet un tagad es nezinu, man zāles nav laistas, bet paliek nedaudz labāk. Bet es domāju, ka es šī brīvlaikā video nefilmēšu, tāpēc es ceru, ka jūs varat saprast un piedot, un es nezinu, šitais tāds tā kā neliels update video, so es nezinu, paldies, ka noskatījies, atā.